Joprojām paliek spēkā aizliegums apmeklēt turismu objektus, taču neskatoties uz to, dzīve Daugavpils zooloģiskajā dārzā rit pilnā sparā. Tiek veikts aktīvs zinātniskais un organizatoriskais darbs, uzlabot un labiekārtota dzīvnieku dzīvesvide, remontēta barības virtuve. Vislielākās izmaiņas veiktas iepriekš neizmantotā pirmā stāva sektorā, kur notiek ūdens dzīvnieku jeb hidrobiontu zonas izveide. Pateicoties tam, zoodārza ekspozīcija tiks paplašināta par 30%. Protams, mēs, sākas tie visi ierobežojumi, jā, tas slimībās, mēs ļoti arī par to pārdzīvojam, mums arī daži darbinieki arī jau pārslimojam, bet īsti, protams, ka mēs ļoti gaidām mūsu apmeklētājus, ja? Bet no otras puses, līdz apmeklētāju nav, mēs tā nesēžam tā uz vietas, mēs ļoti, ļoti produktīvi šo laiku, sēžģi to laiku, izmantojam tieši tādiem darbiem, kas nebija iespējami, kamēr mums tā bija pilns apmeklētājiem, jo mēs taču nevaram traucēt arī cilvēkiem. Un pašlaik mēs saremontējām, pārkrāsojām daudzus ļoti terārijus, kas arī nebija iespējams, gan beidzot iestādījām plastikāta augus, atvestas, savestas no visas pasaules. Treškārt, mēs arī pārtaisījām jau un pabeidzām, un kārtējo reidzi uzlabojam arī mūsu hidrobiontu ekspozīciju, ko nofinansēja Latvijas vides aizsardzības fonda administrācija. Mēs tā virzamies uz priekšu un gatavojamies tam momentam, kad beidzot atnāks arī mūsu ciemiņu un apmeklētāji. Ievērojot visus epidemioloģiskās drošības pasākumus, zooloģiskā dārza darbinieki rūpēs par dzīvnieku veselību un viņu pēcnācējiem. Dažus pat nācās izauklēt mājās, piemēram, tamarīna pērtiķus. Paralēli tam citi gaida, kad beidzot satiks savus partnerus ģimenes izveidei. Ūdru tēviņš, kurš zoodārzā dzīvo vairāk nekā gadu, šobrīd gaida draudzeni no Spānijas. Šī ģimene apmetīsies iestādes pirmajā stāvā, hidrobionta zonā, kur tiem ir paredzēts atsevišķs rezervārs. Liels iegums Daugavpils zooloģiskajam dārzam viennozīmīgi ir tas, ka pirms dažiem gadiem šī ēka tika nosiltināta pašvaldības projekta ietvaros. Tas ir īpaši jūtams tagad, kad ārējā gaisa temperatūra krītas līdz mīnus 20 grādiem un zemāk. Iekštelpās ir iespējams uzturēt stabilu siltu temperatūru aptuveni plus 25 grādu līmenī, kas labvēlīgi ietekmē gan dzīvnieku veselību, gan apkuras izmaksas. Zoodārza darbinieki cītīgi strādā pie tā, lai pēc COVID-19 pandēmijas beigām ciemošanās dzīvnieku valstībā kļūtu par īstu ceļojumu savvaļas dabas pasaulē. Arī zoodārza iemītnieki ir noilgojušies pēc apmeklētāju uzmanības un būs gatavi parādīt sevi visā krāšņumā. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.